Jau kārtējo reizi Liepājā šodien izcēlās ugunsgrēks kultūra vēsturiski vērtīgajā bijušās linoleja rūpnīcas sēku kompleksā. Šajā slēgtajā teritorijā, kurā daļa būvju jau ir pussagruvušas, regulāri ierodas bezpajumtnieki, arī cilvēki ar atkarībām. Tāpēc ir aizdomas, ka ugunsgrēku izraisījuši viņi, taču klīstot arī runas par ēkas apzinātu pakāpenisku iznīcināšanu. Turpina Argots Pakalns no TV Kurzeme. Vēlā pirmdienas vakarā Jaunliepājā, netālu no pilsētas tirdzniecības kanāla un ostas teritorijas, gaisā cēlās melnu dūmu mutulis. Kārtējo reizi uguns nelaime bija skārusi viena no pamestās linoleja rūpnīcas kompleksa ēkām, kurā 145 kvadrātmetru platībā dega autoriepas un sadzīves mantas. Divu stundu laikā no izsaukuma brīža ugunsgrēks bija likvidēts. Iespējami varētu būt vairāki iemesli, bet kā viens no, ko Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas aicinātu šādu pamestu ēku īpašniekiem, nodrošināt šo ēku slēgšanu vai durvju un logu aizdarīšanu tā, lai nepiedarošas personas šeit nevarētu iekļūt un nevarētu izraisīt ugunsgrēku. Nav izslēgts, ka ugunsgrēks izraisīts apzināti. Oficiāli to neviens neapstiprina, taču vietējā interneta portāla komentāros tādas aizdomas izskan. Laikam kādam nedod zemi un sāk darboties vecās metodes. Tagad ķipa nodegusi ēka un vajag demolēt. Tukša ēka nekad nedeg. Turpat apsargājuma teritorija ir. Tīši pasūtījums nodedzināt, nojaukt un jāskatās, kas pēc tam to īpašumu apsaimniekos. Tad arī pasūtītāji zināsim, cik zina, tur viesnīca grib celt. Laba vieta turistiem. Ēku apsaimniekošanu gan šobrīd apgrūtina fakts, ka tās visas nepiedara vienam saimniekam, bet gan šobrīd sadalītas vairākos mazākos īpašumos. Pirmdien degušās ēkas īpašnieku likumīgie pārstāvis SIA Innovator no jebkādiem komentāriem par notikušo atteicās, vien norādīja, ka šobrīd tieko domāts par signalizācijas ierīkošanu. 12. Jūnijā valsts policija tika saņemta informācija no valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta, ka Liepājā Upmalas ielā deg pamestā ēka. Uz aizdomu pamata par to, ka ir notikusi ļaunprātīga dedzināšana, valsts policijā ir uzsākts krimināla process un tiek skaidroti ugunsgrēka izcelšanās iemesli. 19. Gadsimta nogalē celtais Korķa linoleja rūpnīcas kompleks vērtīgs ar to, ka būvēts pēc pazīstamā arhitekta Paula Maksa Berči projekta. Divas no būvēm, rūpnīcas pārvaldes un personāla dzīvojumā ēka, ir pat reģionālas nozīmes valsts aizsargājams kultūras piemineklis. Jā, protams, tā ir vērtība kā vēstures liecība, kā sava laika industriālais mantojums un gal beigās vienkārši kā lietojamas aizvien vēl ēkas. Viņa būtu tādā izpratnē tā noteikti vērtība, jo ja kāds vēlētos kaut ko darīt, ieguldīt, zinām, apjomu naudas, diezgan labā, ja mēs viņu ņemam vērā iespējumu un perspektīvu attīstību uz Ostmalu, diezgan labā novietnē, tad tā ir vērtība, neapšaubā. Šogad šis ir jau trešais pamestajā rūpnīcā notikušais ugunsgrēks, bet pēdējo 10 gadu laikā šeit uguns plosījusies vismaz 7 reizes. Apjomīgākais no ugunsgrēkiem notika 2014. Gada janvārī, kad 700 kvadrātmetru platībā dega rūpnīcas pārvaldes ēka. Lai glābtu kultūru vēsturiski nozīmīgo pieminekli, pašvaldībai atliek vien cerēt uz īpašnieku godaprātu. Argots Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzeme.